Līvānu novada pašvaldības organizētā konkursa Līvānu novads var laureāti ir 5 novada mazie uzņēmumi. Daži no tiem jau ieguvuši projektos paredzētās iekārtas un aprīkojumu, piemēram, SIA Priede L, kas nodarbojas ar industriālo palešu un citu koku izstrādājumu ražošanu. Par konkursā iegūto finansējumu iegādājusies 3 pneumatiskos naglotājus, kas jau tiek izmantoti. Jaunā tehnika ļāvusi uzņēmumam modernizēt palešu ražošanas procesu. Lai saražot ātrāk un efektīgāk paletes. A paletes vajadzīgas vietējiem uzņēmējiem uzliktu preci un aizsūtītu tālāk eksportam. Katrā pneumatiskajā naglotājā tiek liktas atšķirīga izmēra naglas. Tas ļauj ievērojami paātrināt darbu, jo procesa laikā var mainīt instrumentus atkarībā no tā, kādas naglas nepieciešamas. Jaunā tehnika uzņēmumam ļauj ne tikai ātrāk apkalpot esošos klientus, bet arī veidot sadarbību ar jauniem partneriem. SIA Linlivar, pateicoties konkursā iegūtajam finansējumam, plāno paplašināt piedāvājuma klāstu kafejnīcā 5. Elements. Uzņēmums jau iegādājies planetāro mikseri un picas krāsni, bet iekārtas vēl nav uzstādītas. Pēc iekārtu uzstādīšanas un testēšanas kafejnīcas ēdienu karta kļūs vēl plašāka. Mums jaunās iekārtas noderēs, lai papildinātu mūsu konditorijas izstrādājumu klāstu, jo jaunajās iekārtās ir arī mikseris. Lielais un arī picas krāsnis, kuru var izmantot ne tikai picu cepšanai, bet arī vairāku mazāku konditorijas izstrādājumu gatavošanai. Uzņēmums darbojas 3 gadus un paralēli kafejnīcai 5. Elements vasaras sezonā darbojas vafeļu namiņš pie Latgales mākslas un amatniecības centra. Līvānu novada pašvaldības īstenoto konkursu uzņēmums vērtē ļoti pozitīvi. Manuprāt, tas ir ļoti aktuāls un ļoti laba iespēja parādīt sevi maziem uzņēmumiem un iegūt papildus finansējumu, jo maziem uzņēmumam, piemēram, konkursu piedāvāja, šis konkurss tieši piedāvāja 2000, un tas mazam uzņēmumam tā ir diezgan liela nauda, lai sektu to no saviem līdzekļiem. Vēl konkursā atbalstīts SIA Grīva L projekts par lendzāģa, ruļļu galda un zāģa lentas iegādi, SIA Ance R projekts par lāzerdedzināšanas iekārtas iegādi un individuālā komersanta mažors projekts, kas paredz uzlabot vides pieejamību frizētavā, uzstādot invalīdu pacēlāju. Līvānu novada domes priekšsēdētāja vietniece Ginta Kraukle pauž gandarījumu par pirmā konkursa rezultātiem. Pieprasījums bija pārsniedz, vairāk kārtīgi pārsniedz tās finansiālās iespējas, kāds mēs budžetā bijām uzstādījuši. Un bija uzņēmēji kopējais tas līdzekļu apjoms, ko pieprasīja, bija vairāk kā 20 000 eiro. Bet tā kā konkurss ir jauns, tad mēs esam sākuši to startu no tādas nelielākas summas. Un šajā gadā plānojām, ka piešķirsim 5 000, bet gala rezultātā esam piešķīruši 8 000 5 uzņēmumiem. Ginta Kraukli uzsver, ka arī nākamajos gados konkursā paredzēts atbalstīt tieši iekārtu un aprīkojuma iegādi. Negribam, lai nauda aiziet, piemēram, nu, kādām tādām virtuālām lietām, kas ir varbūt kāds apmācības vai kādi kursi. Tas, protams, arī ir vajadzīgi, bet lai šie līdzekļi tiešām nonāk reāli darboties spējīgā vidē, kur viņi var radīt kaut kādu pievienoto vērtību. Šis instruments, ko ir nopirts uzņēmējs, lai viņš dod produktu vai pakalpojumu, ko var pārdot un kas dod tos ienākumus. Un vēl, ko mēs ļoti skatījāmies, noteikti arī to skatīsimies turpmāk, ir tas, kā uzņēmēji ir bijuši, cik viņi bijuši godīgi pret valsti un arī pašvaldību, un vai viņiem nav, piemēram, nodokļu parādu, vai viņi ir, teiksim, savus ienākumus legāli uzrādījuši. Pašvaldība plāno nākamajos gados iespēju robežās palielināt konkursa finansējumu. Jāpiebilst, ka pirmā konkursa Līvānu novads var laureāti tiks svinīgi sumināti valsts svētkiem veltītajā 18. Novembra sarīkojumā Līvānu novada kultūras centrā. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.